Pagājušā gada ievērojamo zaudējumu dēļ valdība šodien atbalstījusi valsts kapitāla daļas palielināšanu Parex bankā. 31,5 miljonus depozītā noguldīto latu tā pārvērtīs kapitālā, kuru atgūt varēs tikai bankas pārdošanas gadījumā. Paralēli bankas sadalīšanas un pārdošanas plāna izstrādei, Parex aktīvi meklē naudu, ar kuru aizstāt valsts ieguldījumus. Tāpēc zināms, ka tiek apspriesta jauna sindicētā kredīta piesaiste, lai izsniegtu kredītus mazajiem un vidējiem uzņēmējiem. Te gan jāpiebilst, ka joprojām ir spēkā Finanšu un kapitāla tirgus komisijas noteiktie ierobežojumi, kas šādus kredītus neļauj izsniegt. Plašāk stāsta Kristaps Pētersons. Pērn strādājot ar 107 miljonu latu zaudējumiem, Parex bankas bilancē kā noguldījumi fiksēti vairāk nekā 700 miljoni latu nodokļu maksātāju naudas. Pateicoties šodienas valdības lēmumam, valsts kapitāla daļa pietuvojusies 200 miljoniem latu. Piedevām pret sindicētā kredīta izsniedzējiem bankai vēl ir saistības 163 miljonu latu apmērā. Reputācija ir vāja un pār sekmīgu darbu gulstas tirgus uzrauga ierobežojumi. Pašreizējā situācijā banku dabūt uz pareizā ceļa, protams, ir liels izaicinājums. Parex bankas vadītājam Nīlam Melngailim acīm redzot, ambīcija netrūkst. Melngailis ar investoriem Londonā runā par naudas ieplūdināšanu bankā ar mērķi izsniegt kredītus uzņēmējiem un aizstāt valsts ieguldījumus. Zināms, ka viens no partneriem ar 100 miljoniem eiro būs Eiropas investīciju banka. Tas notiks tajā brīdī, kad Eiropas komisija apstiprinās bankas restruktūrizācijas plānu. Taču ar šo naudu vēl ir par maz. Pietrūkst aptuveni 200 miljonu latu, lai pilnībā nodrošinātu bankas likviditāti. Tā kā valsts to nespēja ne finansiāli, ne politiski, atliek meklēt naudu ārpusē. Ja arī tas neizdodas, tad bankas vērtības strauji krīt. Melngailim citas alternatīvas nēsot. Pie nosacījuma, ka mēs piesaistam līdzekļus no starptautiskām bankām, piemēram, mazo vidējo biznesu kreditēšanai, mēs noteikti griezīsimies pie FKTK ar lūgumu nodrošināt, ka šie ierobežojumi tiek atcelti. Uzraugam nekas nebūtu pretī, ja Parex banka iespējami drīz nostātos uz savām kājām, taču tam ir daži nosacījumi. Īpaši, ja tas attiecas uz jaunu sindicētā kredīta piesaistīšanu. Noteikti tam būtu jābūt ilgtermiņa finanšu resursu piesaistē. Es gribētu vēlreiz uzsvērt ilgtermiņā, nevis īstermiņa, vidējtermiņa, bet ilgtermiņa. Banku uzraugs uzskata, ka īstermiņa vai vidējtermiņa saistības potenciālie bankas pircēji varētu uzskatīt par risku. Investīciju speciālists Ģirts Rungainis savukārt norāda, ka bankas neatkarība no valsts, piesaistot jaunu sindicēto kredītu, ilgtermiņā varētu izmaksāt diezgan dārgi. Finansu investori iegūs, acīm redzot, augstākas likmes un labākus nosacījumus, nekā tas ir iepriekš šīs bankas finansētājiem. Līdz ar to, principā, protams, tā arī nebūs nekāda dāvana nekādā gadījumā. Viņa, principā, sadārdzinās, paaugstinās, zinām, mērā droši vien resursu pašizmaksas, tā kā šī likviditātes atgūšana nāks ar augstu cenu, neizbēgam. Valsts kā saimnieks sola rūpīgi vērtēt finansējumu piesaistīšanas nosacījumus, arī kontekstā ar bankas pārdošanas stratēģiju, par kuru gan vēl pašiem nav īstas skaidrības. Mums ir svarīgi, ja izdodas atrast kādu finansētāju, kas uz akceptējumiem nosacījumiem ir gatavs aizstāt valsts finansējumu, tas, kas ko šobrīd bankai sniedz valsts kasa, tas arī būtu iegūms. Mums prāt svarīgākais ir, uz kādiem nosacījumiem šis finansējumi iespējams piesaistīt, tātad uz kādu termiņu un par kādu cenu. Taču, lai vispār kaut kas virzītos uz priekšu, valdībai jānāk klajā ar jau minēto bankas sadalīšanas plānu un vīziju par to, kādu pircēju un ar kādiem nosacījumiem tā vēlas redzēt. Gads ir apritējis un pagaidām viss, ko redzam, ir tikai kārtējie solījumi, ka viss notiks tuvākā nākotnē. Kristaps Pētersons, Ingus Graudiņš, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.